Evija Sproģi ir matemātikas skolotāja Imantas vidusskolā un šo darbu izvēlējusies jau pēc karjeras privātajā sfērā. Skolotāja kvalifikāciju ieguva programmā Mācītspēks, kas ir domāta tieši tiem, kam ir cita nevis pedagoģiskā izglītība, bet ir vēlme strādāt skolā. Par skolotāju profesiju sākusi domāt, jo gribējies kaut ko jēgpilnāku. Un bija šis Mācītspēka piedāvājums, kas, manuprāt, ir unikāla programma. Un viena no retām, kas dod iespēju, ka tu vienlaicīgi gan mācies, tu studē, apgūsi šo profesiju, un tajā pašā brīdī tu viņu arī reāli pielieto dzīvē. Tas nozīmē, tas, ko tu tajā dienā esi iemācījies, tu realizē praksē. Imantas vidusskolā viņa ir viena no sešiem skolotājiem, kas profesijā ienākuši tieši caur šo programmu. Tā attaisnojusi direktoras cerības, ko viņa sarunā ar de facto izteica jau pirms 4 gadiem, tai sākoties. Taču visas problēmas tas nav atrisinājis. Vakanšu problēma ir joprojām arī mums šobrīd, un ir nepieciešama ļoti mums sākumskolas skolotājs, un kā mēs zinām, šie skolotāji māca bērniem vairākas mācību priekšmetus, un līdz ar to ir šobrīd tā diezgan jāiespringst, lai izdomātu to modeli, kā mēs varam bez šiem skolotājiem iztikt. Ja, tātad šīs vakances aktuāls. Un pēdējā brīdī mums uzradās arī sociālo zinību skolotāja vakance, jo esošais skolotājs pieņēma lēmumu mainīt dzīvē savus, viņa mainījās plāni. Ja. Valmieras tehnikumā vēl šajā pirmskolas nedēļā aktuālas bija 6 vakances – datorikā, programmēšanā, fizikā, dabas zinātnēs, kā arī latviešu valodā un matemātikā. No Mācītspēka 4 gadu laikā izdevies piesaistīt tikai vienu pedagogu. No jaunajiem skolotājiem, kas nu pat absolvējuši augstskolu, arī vienu matemātikā. Skolē palīdz tas, ka profesionālajās skolās mācības plāno moduļos – tikai dažas nedēļas uz priekšu. Mācību gada veiksmīgi iestartējam ar esošo sastāvu, bet, protams, trūkstošās pedagogas mēs turpinām meklēt un var gadīties situācija, ka nevienu vai otru mācību priekšmetu mēs uzsākam īstenot nevis 3. septembrī, bet tas tiek uzsākt īstenot oktobra mēnesī. Skolas konkurē par jaunpienācējiem, jo viņu nepietiek. Piemēram, vispār izglītojošajās dienas skolās no aptaveni 20 tūkstošiem skolotāju, vairāk nekā puse ir vecāki par 50 gadiem, 7. un 9. klašu grupā pat 60%. Jau pensijas gados ir ap 1600 skolotāju, tu 10%. Ja visi arī aizietu pensijā, vajadzētu vairākus gadus, lai viņus aizstātu. Piemēram, iepriekšējā gadā vispār izglītojošajās skolās darbu sāka 200 jauno skolotāju, vēl gadu iepriekš 261. Izglītības ministri atzīst, ka balanss nav labs, taču ne bezcerīgs. Ņemot vērā visas tās mūsu rīcības, ko mēs darām, gan kāpinot skolotāju atalgojumu, gan atbalsta sistēmas, teiksim, budžeta vietas, gan stipendijas, gan dažāda veida cilvēku uzrunāšanas, kas varbūt nav uzreiz pēc ģimnāzijas, bet jau darba vidē esoši cilvēki, un tā interese būt pedagogam, tomēr liek domāt par to, ka tā situācija ir mazliet labāka. Pieredze gan ir dažāda, lai arī Mācītspēka skolotāja ir bijis nozīmīgs papildinājums. Šis ir 1. gads, kad izdevies sasniegt un pat nedaudz pārsniegt mērķi par 100 jaunajiem pedagogiem gadā. Līdz tam programmu sāka mazāks skaits cilvēku un skolotāja kvalifikācija ieguva vēl mazāks. 2. gadā pat tikai 65. Ja pieteikumu skaits 1. gadā bija rekords pār pa 600, tad uzņemto skaits ir šis gads ir rekords un arī STEM joma ir rekords. No uzņemtajiem 49% ir STEM jomā pieteikumi, kas ir labi, bet mēs tajā krīzē esam tik ilgi bijuši, ka nu pat jau viss ir vajadzīgs, sports vajadzīgs un māksla vajadzīga un latviešu valodu un angļu valodu var cikot. Mēs nevaram teikt, ka kādus mums nevajag, mums faktiski jau vajag visus. Vēl viena līdzīga papildus programma tieši STEM, jeb dabas zinātņu, tehnoloģiju un matemātikas skolotāja piesaistē skolās, šogad tikai sākta. To rīko nevalstiskā organizācija iespējamā misija kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti. Neoficiāli izskan, ka programmā uzņemto skaits pat nesasniedz 10, tomēr tam nav apstiprinājuma. Rīgas Tehniskajā universitātē, kas atbild par apmācību nevis atlasi, skaitu vēl nevarot pateikt. Iespējamā misija, kas atbild par uzņemšanu, to atsakās pateikt. Interesentu skaits kopumā bija liels ap 2000 cilvēku.
Iespējamā misija vienmēr ir uzskatījusi, ka izšķiroša nozīme ir nevis kvantitātei, bet gan spējai sagatavot augsti motivētus, kvalitatīvus un aizrautīgus STEM skolotājus līderus. Nākamā atlase tiek plānota nākamā gada sākumā, mērķtiecīgi virzoties uz mūsu izvirzīto 3-gades mērķi – piesaistīt, atlasīt un sagatavot vairāk nekā 150 jaunus STEM skolotājus. Izglītības ministri atzīst, ka šī projekta pirmā gada rezultāti īpaši Latgales reģionam tiešām nav iepriecinoši. Zinu, viņi ir ļoti slikti, un tas man liek domāt atkal par vēl kādu risinājumu, kādā veidā nodrošināt, teiksim, Latgalei vairāk skolotāju. Un te noteikti iespējams būs jādomā arī par kādiem atalgojuma koeficientiem. Tas ir tāds vienkārši šobrīd domāšanā, kā tad mēs varam piesaistīt cilvēku, kur iespējams pietrūkst šo cilvēku. Rīgas Tehniskajā universitātē, kas šobrīd ierīko mācību laboratorijas, lai šīs programmas dalībniekus apmācītu praktiskiem eksperimentiem, gan uz jauno pasākumu liek cerības, jo ir ieinteresēta piedalīties jauno pedagogu sagatavošanā. Kā universitāte mēs darām visu, ko varam, kas ir mūsu spēkos, lai mēs varētu palīdzēt sagatavot jauniešu tieši STEM jomās skolās jau, jo mēs kā universitāte esam ieinteresēti savā studējošo lokā redzēt tos, kuri var nākotnē būt inženieri un kuriem ir šīs matemātikas, fizikas un citas STEM jomzināšanas. Papildu pasākumi gan jebkurā gadījumā ir tikai ielaps, un pamats ir jauno skolotāju izglītošana augstskolās. Tur šogad dubultots budžeta vietu skaits. Latvijas universitātē secina, ka tas devis rezultātu. Ar šī gada uzņemtajiem visdrīzāk mēs visas samilzušās problēmas neatrisināsim, bet no es kā piemēram varu teikt, ka angļu valodā mēs esam uzņēmuši 53 no iepriekšējā gada, tur pieņemsim 23, matemātikā 33, kur iepriekšējā gadā tur bija pa 11. Kopumā programmā skolotājs Latvijas universitātē šogad uzņemts 181 studējošais, Daugavpils universitātē 149, Liepājā 46. Latvijas universitātē visvairāk apakšprogrammā angļu valoda un matemātika, Liepājā arī biežāk izvēlēt angļu valodu un arī latviešu valodu un literatūra, Daugavpilī veselība un fiziskā aktivitāte un apakšprogrammas, kurās iekļauts dizains un tehnoloģijas. Cik lielā mērā tas ir vajadzībām atbilstoši, gan nav skaidrs, jo gluži vienkārši nav konkrētu aplēšu, ko un cik vajag. Uz to šogad norādīja arī valsts kontrole. Izglītības ministri saka, ka par to domās, bet pārmaiņas nav ātras. Mums būtu jānonāk līdz vienotai pedagogu programmai, ka nav sadalījums mācību spēks, iespējamā misija RTU, Latvijas universitāte un daudz dažādas vietas. Šobrīd, kad ir šis ļoti fragmentētais apgabals brīžiem, ja cilvēks nolēms kļūt par skolotāju, viņš, man liekas, arī var apjukt tajā situācijā, kur man tagad iet uz to vai uz to vai uz to vietu. Un tas ir tas, kas būtu sistēmiski jānovērš.